Re, viss ēters ir te! Cik Latvijā ir ģimeņu, kas kopīgi audzina bērnus, kas dzimuši iepriekšējās attiecībās, nav zināms. Tāpēc nav pat aptuvenas nojausmas, cik cilvēku no nākamā gada skars izmaiņas ģimenes valsts pabalstos, kas ļaus saņemt vairāk naudas par kopīgi aprūpējumiem bērniem. Visticamāk, tas būs skaidrs pēc pusgada, jo ir sākusies iesnieguma iesniegšana pirmajam tiesību maiņas periodam. Ja, piemēram, ģimenē ir divi sievas bērni un viens vīra bērns, tad līdz šim katrs vecāks saņēma pabalstu par saviem bērniem. Neko nemainot, no 1. janvāra viņi kopā saņems 125 eiro. Ja vīrs uzrakstīs iesniegumu, ka tiesības saņemt pabalstu par savu bērnu un nodod sievai, ģimenes pabalstu viņi saņems par trim bērniem un makā ieripos par 100 eiro vairāk. Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūra atklāja, ka iesniegumi patiešām šobrīd tiek saņemti. Tātad ir tomēr šīs ģimenes, ja, kur tomēr nāk ar bērniem no iepriekšējām laulībām. Ka nav tāds standards, ka tikai bērni paliek ar mammām. Ja, bet ir tomēr arī daudz, kur paliekuši ir ar tēviem, kur tēvi saņem pabalstus. Vija un Andris Deģi ir viena no Talsu novada kūplējām ģimenēm. Bez četriem kopējiem bērniem ģimenē ir arī Andra meita un Vija ir aizbildne vīra brāļa dēlam. Par saviem viņi uzskata visus, taču bērnu pabalstus saņēma atšķirīgi. Ņemot, ka mēs esam kategorijā 4+, ja, tad es saprotu par katru bērnu 100 eiro, un tā ir atšķirība. Tā tomēr ir atšķirība. Tā kā es domāju, jā, tas ne tikai mums, bet daudzām citām ģimenēm arī būtu liels atspaids. Jā. Jauno pabalsta principu gribēja ieviest jau pirms dažiem gadiem, uzsākot ģimenes valsts pabalsta reformu, bet likumā izdevās nostiprināt šobrīd. Demokrātisko lietu centra vadītājs skaidro, ka idejas iemeslu jau atspoguļo nosaukums ģimenes pabalsts. Tie laulātie nu, nav varbūt, tik būtiski, kā šie bērni nākuši vai kopīgās attiecībās vai no iepriekšējām nākuši pasaulē, bet ja šie vecāki rūpējās kopīgi par abu bērniem, tad attiecīgi arī atbalsta apjomu jābūt atbilstošā. Deģu ģimene uzskata, ka tiem, kas grib, bet svārstās vai palielināt bērnu skaitu ģimenē, tas būs pamudinājums uzdrošināties. Lai gan es zinu to, ka tās ģimenes, kurās ir daudz bērni, tad pirmais rādītājs nav nauda, ka tāpēc mēs to daram. Jā? Mēs to vienalga esam darījuši līdz šim. Bet nu, tas ir tāds nedaudz tā tāds drošības pilventiņš. Jā. Pabalsta tiesību maiņa nav uz mūža. Ģimenes to mainīt var jebkurā brīdī, piemēram, šķirot laulību. Lai paspētu tiesības nomainīt līdz 1. janvārim, iesniegumi šobrīd jāraksta līdz 15. decembrim, taču tos varēs pildīt arī vēlāk. Šobrīd ģimeni apliecina laulības saites, nevis kopīga mājasaimniecība, tāpēc tiesību maiņai var pieteikties tikai precēti pāri. Sanita Liepiņa, Tereza Matisone, TV9 pakalni.